Sveiki, draugi! Gribu šajā video padalīties ar tādu domu, kas varbūt ir nepārāk patīkami dzirdēt par garīgo cīņu kristiešu dzīvē. Jo mēs dažreiz domājam tā, ka iespējams mēs tā domājam, ja, vai es pati pēc sevis novēroju, ja, ka mēs tā kā, mums liekas, ka ir kaut kāda robeža, līdz kurai ja, būs tātad kaut kādi pārbaudījumi, izaicinājumi, un zināmā mērā tas tā arī ir, jo no vienas puses es nevaru salīdzināt ja, to spiediena blīvumu un to, kas notika tad, kad es tikko nācu pie Kristus, ja, tas pirmais gads, kad es atceros, kad es pat mācītājiem teicu, kad es nesaprotu, kas notiek un kāpēc man to vajadzēja apmēram, ja, un, protams, ka paldies Dievam, mācītājs bija pietiekami gudrs, lai pateikt, ka tās ir vislielākās muļķības, ko es vispār varu pateikt, ja, un tad, kad mēs to visu izrunājam, ka tas viss ir gaismā, tad tas, protams, arī Dieva gara tiek aizskalots un noskalots. Mēs tiekam atjaunoti, ja, viņa patiesībā, un tā, starp citu, ir tāda atkāpīta, ja, ļoti laba lieta, ja, tad tas ir arī tas, ko mums saka Svētie raksti, tas ir brīnišķīgi, ja mēs to praktizējam. Ja mēs esam atklāti, ja, tad ja mums ir sadraudzība ar brāļiem un māsām, ja mēs runājam lietas, ja, un tas var mūs bieži vien izglābt, ja, kaut kādās situācijās, sākot ar to, ko mēs savā sirdī domājam, beidzot ar tām izvēlēm, ko mēs reālajā dzīvē izdarām. Un, jā, tad tas bija tāds ļoti iespaidīgs. Es tagad negribu stāstīt, ja, kā tas viss notika, ja, bet tas bija tiešām prātam neaptverami, ja, tas, kas notika, ja, pēkšņi tā teikt. Ja. Jo saprotiet, kas tad notiek, kamēr tu piederi vēlnam, viņš jau tev tā baigi neaiztiek. Ja. Tu saskaries ar to, ka tev ir dažādi šie dvēseles stāvokļi, kas ir neapskaužami vai pielīdzināmi ellē zemes virsū, ja, ka varbūt tev ir depresija, trauksme, bailes vai dusmas vai vēl kaut kādas lietas, ja, ar kurām tu netiec galā un tā tālāk, ja. Bet tas jau parasti paliek tā kā nepamanīts, un mēs to nesavalkam kopā, ja, ar tām mūsu izvēlēm un tā tālāk, ja mēs nedomājam par šīm lietām. Un tātad, protams, ka Kristu ar laiku, ja mēs piedzīvojam to, principā, sākot jau no pašas pirmās dienas, ja tātad Dievu gars ir mums dots, Dieva mīlestība mūsu sirdīs ir izlieta, un tātad mūsu dvēseles šis stāvoklis pilnīgi nomainās, bet kur tad ir tā problēma? Kas ir tas ticības pārbaudījums? Ja? Tas ir tajā, ka Dieva vārds arī caur pārdomāšanu ir patstāvīgi mūsu prātos, ja? Un caur to Kristus mūsos iemājo, ja? Ka mēs pārdomājam to, ko Dievs ir teicis. Mums ir teicis arī, ka Svētais gars mums atgādina, ja? Visu to, ko Jēzus ir teicis. Un tad, kad mēs saskaramies ar savas dzīves reālijām, kā mēs to visu zinām, ja, tad notiek šie ticības pārbaudījumi, šie eksāmeni, ja, kad mēs vai nu rīkojamies saskaņā ar to, kam mēs ticam vai nē. Un tātad šis video ir par to, mīļie draugi, ka pēc būtības jau tas nekad nebeigsies līdz mūsu dzīves beigām. Jā, kaut kādā mērā ir teikts, ka stājies vēlnam pretī, padodies Dievam, stājies vēlnam pretī, un viņš bēgs no tevis, ja? Bet tajā pašā laikā, ja mēs ejam pa dzīvi uz priekšu, ja mūsu izaicinājumi jau arī tā kā var būt vienkārši cita līmeņa, ja, kaut kādos brīžos, un šī modrība mums ir jāpatur vienmēr, ja? Tad tādā pareizā izpratnē, ja? Nevis tā, ka mums ir jābūt saspringtiem, bet tā, ka mums ir jāsaprot, ka mums ir mūsu dvēseļu pretinieks, kā mums to arī Dieva vārds saka, un viņš ir nācis, viņš nāk, lai zaktu, nogalinātu un iznīcinātu. Ja? Tad viņā nav ne žēlastības, ne vēl kaut kas, ja, kas varētu viņam likt pārdomāt. Bet labā ziņa ir tā, ka Jēzus ir pateicis, bet manī jums ir dzīvība pārpilnībā, turiet droši prāt, es esmu ar jums līdz pasaules galam, tātad tas, kas no mums tiek prasīts, ir atcerēties to. Un tas ir tas ticības pārbaudījums, kad mēs ejam cauri dažādām dzīves situācijām, kad mēs
izvēlamies neatmest stūrakmeni, ja? Tā kā ir teikts, ka nama cēlāji ir atmetuši stūrakmeni, tad tas attiecās gan kā uz šīs te reliģiskās pārliecības jautājumiem, ja? Tad tur jau runa iet tieši, apostols Pāvils runā tieši par farizējiem, ja? par cilvēkiem, kuri gribēja iet šo bauslības ceļu, kad šodien mums ir dots jauns un dzīvs ceļš, proti sadraudzība ar Jēzu Kristu, caur ko mēs arī tikai un vienīgi varam piepildīt bauslību, ja? Jo mīlestība ir visa bauslības piepildījums. Tātad dzīve mīlestībā ir svēta dzīve mīlestībā Dieva priekšā, ja? Kur mēs sevi noliekam kā dzīvu un patīkam smaržojošu upuri uz viņa altāra. Tātad, kas dzīvo mīlestībā, par to nav nekādas bauslības, ja tā mums tas ir teikts, un to mēs varam sasniegt tikai un vienīgi pieņemot Dievu mīlestību, jo mēs mīlam tādēļ, ka Viņš pirmais mūs ir mīlējis un nekā savādāk. Kamēr cilvēks mēģina savā spēkā, ejot bauslības ceļu, piepildīt šo, ja, tātad piepildīt bauslību, viņš vienmēr saskarsies ar fiasko. Un tātad arī šī otra puse, ja, kur mēs saskaramies ar pasaules izaicinājumiem, kur mēs domājam, ka mēs varam sēdēt uz diviem beņķīšiem, ja, tātad mīļiem, tas vienmēr tiks pārbaudīts, ja, kam mēs sekojam, un tātad šajos divos pamatvirzienos, ja, tātad paliekot žēlastībā un sekojot tam, ko Dievs ir pateicis, ja. Jo tad, ja mēs paliekam žēlastības vēstī, tad mums ir sadraudzība ar Dievu garu, un tad Viņš mums norādīs uz kaut kādām lietām, Viņš mūs mācīs, kā pareizi darīt lietas, ja? Kur iet, kur neiet, ko darīt, ko nedarīt un tā tālāk. Ja? Un ja, tad paliek tas jautājums, vai mēs sekojam Jēzum, ja? Vai mēs sekojam Jēzum, vai mēs kaut kādā brīdī neizmainam šo te savu aicinājumu, vai tad atmetam pašu Jēzu, ja kaut kāda sautīguma dēļ, savu izdevīguma dēļ, vai vēl kaut kā dēļ, ja? Tas ir, to var salīdzināt, vai ļoti labi redzēt, ja šajos vecās derības stāstos, kur arī ir runāts par šo šķirstu, ja? Kurš tiklīdz tiek ienests namā, nes svētību visam namam un tā apkaimē, ja? Visai saimei un tā tālāk. Un tiklīdz mēs šo šķirstu, kas ir pats Jēzus, tātad atmetam, ja, ar visiem viņa norādījumiem un Dievu garu vadību pamatā, ja, tad arī mēs atmetam šo dzīvi gaismā, dzīvi svētībā, ja, lai vai kā mēs to sauktu, ja, mīļie draugi. Tāpēc šis izaicinājums būs vienmēr mums aktuāls, tāpēc paliksim modri un visu pārbaudam to, kas nāk mūsu dzīvēs, pat ja tas izskatās kā svētība. Un otrādi, varbūt tas izskatās kā kaut kāds izaicinājums un grūtība, kur tev ir varbūt arī kaut kas jāziedo, ja? Vai jābūt stingram kaut kādās savās pārliecībās un nostājās, jāupurē kaut kāds tūlītējā labuma moments, ja? Bet patiesībā sakojot Jēzum, lai vai kā tas izskatās reāli, tā kā redzamajā pasaulē, tu vienmēr paliec uzvarētājs. Es vienmēr palieku uzvarā, jo pāri visam, ja, tātad tas, kas ir akcents, uz ko mēs liekam akcentu, ir šī mūžīgā dzīvība. Visu pārējo mēs varam iegūt, mēs varam zaudēt kaut kādā brīdī, ja, bet tas, kas mums ir stingri jātur, ja, tā ko mums arī Dieva vārds to saka, tā ir šī mūžīgā dzīvība, kuru mēs varam pazaudzēt caur naidu savā sirdī, ja, neieredzot savus brāļus vai kādus cilvēkus, tāpēc Sātans tik ļoti cenšas tevi aizskart, tevi apbēdināt un vēl kaut ko izdarīt caur cilvēkiem, caur situācijām. Un otra lieta ir tas, ka tu vienkārši atsakies no patiesības. Ja? Tā kā apostols Pāvils saka, es jums tikai vienu gribu pajautāt, kā jūs saņēmāt garu vai caur bauslības darbiem vai dzirdot ticības vārdu. Un tātad trešais variants ir, ja, kad mēs vienkārši grēkojam tādā nepiesātināmā variantā, ja, kur tu apzināti vienkārši dzīvo grēkā un tu tu nemaz netaisies neko mainīt, tev tas nesatrauc, tev tas neinteresē, lai gan Dieva vārds saka, ka tas, kurš ir dzimis no Dieva gara, negrēko, ja, tātad tas runā par to, ka ja tu esi dzimis no Dieva gara, Dieva gars tev uz to norādīs, un tātad ir jautājums, vai tu tam seko, ja, ja tu esi atdzimis no Dieva gara, tad tu esi piedzīvojis Dieva mīlestību, un tad tev tā ir svarīgāka par visu, ja, jo
tu saproti, ko tas nozīmē, ja? Kāds tas ir piepildījums, kāda tā ir svētlaimība. Un tāpēc arī ir teikts, ja, ka mēs varam teikt sev laimīgus esam tikai tāpēc, ka mūsu vārdi ir rakstīti mūžīgās dzīvības grāmatā. Un tā ir tā galvenā mūsu dzīves tēma, tā teikt, ja, kurš pazaudēs savu dzīvi un dzīvību manis dēļ, tas to iegūs, ja, tā saka Jēzus. Un ja mēs tā skatāmies uz visu caur šo prizmu, caur Jēzus vārdiem, mīļie draugi, tad mēs vienmēr būsim pasargāti viņa patiesībā, lai vai kā tas izskatītos uz momentu, tieši konkrēti šajā brīdī redzamajā pasaulē. To es arī novēlu mums, un paldies Dievam, ja, par mīļo svēto garu, kurš mums atgādina, ko Jēzus ir pateicis, kurš mūs sargā, stiprina, māca, vada, jo mēs esam saņēmuši varu saukties par Dieva bērniem, ja, pateicoties tam, ko Jēzus Kristus ir izdarījis, ka viņš par mums ir samaksājis un mums mūsu aizstāvi svēto garu sūtījis. Slāva un gods viņam mūžīgi mūžos. Āmen.